visiem, mani sauc Amanda Rāzma, jeb Dorotea TV. Sāc ar 5 ietvaros, es jūs mēģināšu iesildīt skolas gaidām. Es atbildāšu uz dažiem jautājumiem. Septiņi. Es tikai vēlos, ja man ir apnicis sēdēt mājās, vienai neko nedarīt un garlaikoties. Un es gribu atkal izbaudīt skolas dzīvi, bet es zinu, ja es iešu skolā, tad man būs tāds, gribu, lai viņa ātrāk beidzas. Es domāju, ka tas noteikti būs savādāks man, jo tā ir 12. Klase, man būs eksāmena lielāks stress, izlaidums, žetonu vakars un visas pārējās lietas. Es uzskatu, ka skola ir vieta, kur mēs ejam, kur mums sagatavo lielākai dzīvei, lielajai dzīvei, jūs saprotat, lielā dzīve. Un es domāju, tas ir arī galvenais iemesls, mēs iegūstam savus draugus, lielākus pavadam savas bērnības un jaunības gadus, cik nekoši lieliski, tas ir atkarīgs no mums pašiem. Es pat nezinu, ko es daru. Es vairs neatceros. Tas jau bija tik sen, kad es pēdējo reizi gāju uz skolu. Es vairs neatceros, kas vispār bija starp brīži. Es droši vien aizēju uz bufetu, pasēžu, parunājos ar cilvēkiem. Vai arī satieku Gundaru, kurš ir ārpus kadra. Un tad mēs parunājamies par YouTube dzīvi vai arī par vienkāršu dzīvi. Nāciet pie manis! Labi, es domāju, ka tāda nebūs. Es vienkārši esmu, čau, tur, un tur apskauju un viss kaut kas tam līdzīgs. Es domāju, ka mēs varam sākt. Veiksmīgi to noslēp zemes vārciņiem uz savas kājas. Ja tev nav svārki, tad uzvelc. Paslēp rokā. Un ja tev kāds pamana, skaties tā, kā tu domātu. Aiz rokas, skolotāja pretī, telefonu pēc iespējas arī lielāku pildspaltālē, vai nevar redzēt. Un ja viņi ieraug, uzliet rociņu virsū un tikrāks tālāk. Esi vēs. Tāds ieklasē, paņem sausbrīles. Uzvelc. Un sausbrīlēsies lepts papīrītis. Un pēdējais veids, kur noteikti daudz no jums nav izmēģinājuši. Ūdens pudelē ap etiķeti aplīmējiet. Es izdomāju savādāk risinājumu. Es iespraudu uz, lai nu gadījumā var ātri noņemt nos, bet var aplīmēt arī kā etiķeti. Tas bija arī viss. Paldies, ka jūs skatījāties. Ceru, ka es jums kaut kā palīdzēju. Atcerieties, nevienam nesakat, kurš jums pasniedz šos špikošanas paņēmienu instrukcijas, jā. Un tad tiekamies kaut kādu citu reizi. Skatieties arī citus Sāc ar 5 projekta video. Un ar jums šodien kopā bija Amanda Rāzma, jeb Dorotea TV. Atā! Tu klausies 5 LV.